Tie bija mani klases biedri, trīs vīri, kuri man uzdāvināja vēl veco tulkojumu Falthorni, ja nemaldos. Melnajos vākos bija tāda vienkārša, bez kādiem komentāriem, Indriķa hronika, un tas bija 93. Gadā. Šie trīs mani draugi, skolas biedri, uzdāvinot šo grāmatu, viņi patiesībā izdarīja milzīgāko pavērsienu manā dzīvē. Interesēties par vēsturi, no tajā laikā, no mans, man liekam, tā pamata izpratne bija lasīt grāmatas no sērijas, atcerieties, bija padomju laika sērijas stāsti par vēsturi. No stāsts par vēsturi es viņus izlasīju visus, tātad visus stāsts par vēsturi es jau zināju. No tad nākamā sērija bija apvāršana sērija. No tad visus apvāršana sērijas grāmatas es izlasīju. No tad paliek nākamais kas, jo raugi tajā brīdī, kad tev rokās nonāk tik tiešām vēsturisks avots, un kad tu sāc komunicēt ar šo vēsturi, ar šo stāstu, caur laika biedra acīm, un sāc lēnā garā, ļoti lēnu, tas ir prasījis man laikam 20 gadus, soli pa solim iegrimt arvien dziļāk un dziļāk tajā izpratnes līmenī, lai tu varētu redzēt šos notikumus ar tā paša laika biedra acīm, ar tā paša cilvēciskā sajūtu izpratnes līmenī. Un tā neapšaubām ir bijis vēsturiskā rekonstrukcija, kas ir otrs lielākais tas, nu, pakāpiens tuvāk, manuprāt, tai vēsturis izpratnē, kuru es uzskatu par, manuprāt, samērā augstvērtīgu, jo vēsturiskā rekonstrukcija, tas savukārt ir, tas ir tieši tas mēģinājums paņemt viņu rokām, sataustīt. Indriķa hronika pēc būtības ir tātad mūsu senākais rakstiskais vēstures avots, kurš vēstīja par laika posmu no, nu, Meinhardi bīskapa ierašanās tātad nosacīti 1190. Gadu, no 80. Gadu beigas, 86. 87. Gads, un tad līdz pat 1227. Gadam, kas ir, principā, Tallinas krišana Rīgas līdznieku rokās un Alberta rokās, un tātad vēl līdz bīskapa Alberta nāvei. Un tas ir patiesībā atslēga periods, lai mēs vispār izprastu, kas tad īsti ir noticis šajā mūsu zemē, kas tad ir bijuši tie, tiešām tie cilvēki, tās tautas un tās grupas, kas ir ietekmējuši to vēsturisko likteni. Jo šajā hronikā, kur pēc idejas ir viens samērā pabiesas rakstu darbs, ir ārkārtīgi detalizēti aprakstīts ļoti daudzas un ļoti interesants norises.